Labdien, godātie televīzijas skatītāji! Jūs ekrāna CNN aktuālo sporta jaunumus. Te jums kopā tuvākās vidus būs es, Edgars Dāvīgs un... Māris Vītols. Vakardien notikušajā pasaules čempionātā hokejā ceturtdaļa fināla izspēles mačā starp Norvēģijas un Kanādas valsts vienībām ar 2-8 uzvaru izcienīja Kanādas valsts vienību. Spēles pirmos vārdus atklāja Norvēģi, jau trešajā spēles minūtē. Atbildes gājiens nebija. Jāgaida ilgi jau pēc 35 sekundēm starp Norvēģi. Vārds ar Gulu Holmēru kājasargi ir spēcīgi, bet tie radīja teica Saimons panākot izlīdzinājumu. Spēl turpinājās kanādiešiem periodus gūstot vārdus gan 2. Gan 3. Periodā. Par spēles vērtīgāko spēlētāju Kanādas savsienībā tika atzīts pirmo vārdu autors teica Saimons. Bet Norvēģi valstsvienīgi Gunārs Stams arī pusfinālā pretī stāsies Krievijas un Zviedrijas valstsvienībā. Paldies par runu, tas bija CNN sporta ziņas. Ar jums kopā bija Edgars Dāvīgs un Māris Vītols. Palieciet ekrānos līdz studijā laikziņas.